Parasti saka tā, in vino veritas, vai ne? Ka vīnā ir patiesība, par gudrību tur tiešām nekas nav teiks. Tas jautājums, ko Valtam varētu uzdot, vai tas vispār ir savienojams, vīns un gudrība vai vīns kā vērtība, jo tagad iestāstīt sievai, ka es biju vīnu iedzert un tas ir ļoti vērtīgi, tas arī varētu neizdoties. Valta 3 mīļākās lietas ir ceļošana, windsurfings un cita burāšana, kā arī runā, ka sievietes, ja? Jums ir kāda pieredze vai kā? Nē, kāpēc gan nē? Tāpēc, ka man personīgi par Valtu izstāstīja mana kolēģi Rita Paula, un tas stāsts bija apmēram tāds, ka viņi pabeidza pirmo kursu, ja tā var teikt, pirmās nodarbības 10 laikam runājot par vīnu. Visi tie kursanti nolēma kārtīgi atsprādzēties un nopirkt kādu vīnu par kādiem 200 latiem. Un Valts esot tā samiernieciski teicis, ka jums vēl ilgi vajadzēs mācīties, lai novērtētu starpības starp vīnu pa 200 latiem un pa 20 latiem. Jo tā kā nav jēgas, paņemiet šito. Lūk, izcils vīndzinis, vairāk kā 18 gadus aizraujas ar vīnu kultūras izzināšanu un, protams, arī popularizēšanu. Sagaidiet, lūdzu, Valts Grīnbergs. Jā, labvakar visiem. Tad pirms savas uzstāšanās gribētu pajautāt jums, vai jūs lietojat vīnu? Tad nākošais jautājums. Cik bieži? Teiksim, paceļ rokas tie, kas, reiz mēnesī. Ne, ne mazāk kā. Jo, tas nav daudz, tas ir maz. Teiksim, kam sanāk, nedēļā reizi un vairāk? Labi, par sīkākajiem termiņiem neprasīšu, jo tad var mani arī pārprast. Kāpēc es parasti uzdodu šo jautājumu pirms, teiksim, kā jau arī Valdis teica, pirms vīna skolām, jo, ja jūs nebaudīsiet vīnu, tad jūs varbūt tās arī nesapratīsiet mani, ko es te mēģināšu pateikt. Jo pašā sākumā arī es sev uzdevu jautājumu, kādu tepat arī Valdis teica, viedums un vīns, kā viņus salikt kopā. Jo tad, kad man piedāvāja nākt un uzstāties auditorijas priekšā, es no sākuma ilgi un dikti meklēju, ko nozīmē īsti viedums. Kas tas tāds ir? Kā mēs viņu varam aprakstīt un kā beigās pasniegt. Un tad es sev, tā teikt, atzīmēju to, ka tas varētu būt zināšanas par vīnu un spēja ar šīm zināšanām dalīties. Jo nevienmēr cilvēks zina, ko viņš nopērk. Teiksim, kā jūs izvēlaties vīnu, ieejot veikalā? Teiksim, vai kāds jums viņu nopērk, jeb kas tie ir tie kritēriji, kas liek jums nopirkt vienu vai otru vīnu? Etiķete. Atlaides, lielas, smukas cenas, paletes, novietojums, ražotāja valsts, vīnogu šķirni, varbūt uzrakstīt Chardonnay vai Sauvignon Blanc vai Cabernet Sauvignon vai Merlot. Itin bieži tas arī nostrādā, jo cilvēks citreiz pat nezina, ko tas īsti nozīmē. Pazīstams vārds, Chateau. Kas tas tāds ir? Pils. Vienkārši pils kaut kur. Protams, arī šī te zināšana, jeb izzināšana par šo te pašu etiķeti ir gana svarīga. Jo, zinošs cilvēks, pieejot pie vīna plaukta veikalā, momentāli, spēs saprast, jeb arī atlasīt sev to informāciju, kas viņam ir nepieciešama. Principā te fonā iet tādas, kā lai saka, bildes, kuras ir nākušas, no manas tādas dzīves, jeb arī, kā varētu teikt, tas ir tas, kā es esmu iemācījies un apguvis šo te vīna zinību.
Tātad tā ir ceļošana, tie ir cilvēki, tā ir izzināšana, tā ir mācīšanās. Šie tie galvenie faktori. Bet tātad, ja nu mēs esam beidzot šo te vīnu izvēlējušies veikalā, mēs nesam viņu mājās. Atnesam mājās, korķējam pudeli vaļā, kā mēs viņu novērtējam, šo te pašu produktu. Kas ir kritēriji, pēc kuriem mēs vadamies, kad vīns ir labs vai vīns ir slikts? Principā, pieņemsim, mēs esam nopirkuši skaistu baltā vīna pudeli, korķējam vaļā. Ko dara šādā gadienā? Ja, protams, nav ar aizskrūvējumu korķi aizskrūvēt pudeli. Teiksim, izvelkam korķi, ko mēs pirmo izdarām? Ko? Korķi, pilnīgi pareizi. Jo principā pirmais, kas liktu par sevi manīt par kādām problēmām vīnā, tas ir korķis. Nākošais solis. Mēs lejam vīnu glāzē. Principā vajadzētu pievērst lielu uzmanību arī glāzes formai un pudeles saturam. Jo tāds ražotājs kā Rīdels, man tur gan viena glāzes paraudziņš ir uz galda, ir izveidojis fantastisku glāžu gāmu, kas atbilst konkrētai vīnogu šķirnei. Pie tā mēs atgriezīsimies mazliet vēlāk, bet šobrīd esam ielējuši vīnu glāzē. Ko mēs darām? No sākuma jau mēs novērtējam vizuālo izskatu. Un principā var arī nebūt Rīdela glāzes, varbūt jebkuras citas glāzes, bet jābūt vīnam draudzīgai glāzei. Jo es ievēroju to, ka nākot iekšā jūs arī baudījāt vīnu. Bet no kādām glāzēm? Principā bija glāze kā glāze, liela, kas nedeva jums iespēju novērtēt ne vīna krāsu, ne īsti aromātu. Ko mēs saprotam, teiksim, ar vīna draudzīgu glāzi? Tātad izteiktas formas, plāna stikla ar ļoti šauru maliņu. Kāpēc tā vai kāpēc savādāk? Jo cilvēks novērtē vīnu tātad pirmām kārtām ar acīm, otrām kārtām mēs mēģinām viņu izvērtēt ar garšu. Un šeit ir jāņem vērā mūsu cilvēku uzbūvi to, kā mēs izjūtam šo te garšu un no kurienes rodās šie te aromāti, kurus mēs it kā jūtam vīnā. Jo mēle mums dod, mute mums dod tikai 4 garšas. Salds, sāļš, skāps un rūgts beigās. Izmantojot nepareizu glāzi pie kaut kāda konkrēta gadījuma. Vīns jums var, ja arī izmantojot vienam vīnam dažādas glāzes, ja arī sēžot pie galda, jūsu partnerim ir viena glāze, jums ir cita glāze, un jūs variet runāt kā pa burtiski 2 pilnīgi dažādiem vīniem, jo vīns garšos pavisam savādāk. Jo šeit ir svarīgi, kā vīns ieplūst jums mutē. Kurā garšu zonā viņš jums trāpa. Un šeit arī rodās šī te milzīgā glāžu, teiksim, izvēle. Kas vēl ir ļoti svarīgi? Aromāts, smarža. No kurienes? Kas ir smarža, kas ir aromāts? No kurienes viņš rodās? Tātad tā ir gāze, kas reāli izdalās no vīna. Un attiecīgi pielāgojot šo te glāzi konkrētajam vīnam, mēs varam maksimāli panākt to, lai mēs justu aromātus, bet nejustu kaut kādus liekus efektus un defektus. Vai kāds, es nezinu, vai kāds ir piedalījies, teiksim, Rīdela glāžu prezentācijā? Ir bijis. Un cilvēki sākotnēji par šo te lietu uzskata ļoti skeptiski. Ko es te stāstu? Kā tas ir tā, ka viens un tas pats vīns garšos savādāk? Pēc vīna skolas, teiksim, 5. lekcijas, kad ir konkrētais stāsts par šīm glāzēm, cilvēki iziet ārā, jā, patiešām es nevarētu iedomāties, ka tas tā var būt. Jā, tad braucot, teiksim, tālāk, ejot tālāk aizvien par šo te vīnu baudīšanu, tātad esam
sasmaržojuši, paskalinājuši, izvēlējušies pareizās glāzes. Kas tālāk? Nepavelti, kā saka, vīns raisa sarunas. Jo nav nevienas, teiksim, tādas, publiskas, jeb uzstāšanās vai pieņemšanas, kur nepasniegsim glāzi vīna. Un arī mājās, teiksim tā, jeb draugu kompānijā jūs saprotiet to, kad nobaudot glāzi vīna, jums raisās sarunas, jūs kļūstiet atvērtāks, brīvāk jūtaties. Protams, ar daudzumu vajag, būt prātīgiem, jo ne viss, kas ir par daudz, ir uz labu. Un varbūt tās cilvēkiem rodās jautājums, ja es varu it kā pieskārot šiem te aromātiem, no kurienes tad šai te vīnogā, ja šai vīnā ir šie aromāti. Principā šie aromāti nāk izteikti no vīnogu šķirnes, no kuras ir pagatavots šis te konkrētais vīns, no vietas, jeb zemes, kur ir augus šī te vīnoga. Frančiem ir tāds interesants vārdiņš terroir. Tas nozīmē to, kad viss, ka vīna garšu ietekmē viss tas, kas ir apkārt šim te vīnogulājam, šai te vīnogai. Un principā ir 3 galvenie faktori, kas ietekmē gan šīs te smaržas, gan aromāts. Tātad, kā es minēju, jau ir šī te vīnogu šķirne konkrētā, par kurām mēs pirms brīža runājām, kāds Chardonnay, Pinot Noir vai Cabernet Sauvignon. Jo katrai šai te vīnogu šķirnei būs kaut kas pavisam cits, pavisam savādāks. Nākošais ir tātad vieta, no kurienes ir šī te vīnoga cēlusies. Jo jebkura augsnes izmaiņa, jebkuras augsnes struktūras kaut kāds īpatnības iedos jums vīnam pavisam citu garšu. Pavisam citu garšu. Jo pieņemsim mālaina ausne rīslingam, piedod tādu interesantu dīzeļa piegaršu. Savukārt, trešais un nemaz svarīgākais faktors ir pagatavošanas veids. Kā mēs šo vīnu gatavojam? Vai mēs viņu vienkārši izspiežam un sagaidām, kad vīns uzrūkst, vai mēs viņu izturam, tērauda mucās, vai mēs viņu izturam ozolkoku mucās, vai, ja izturam ozolkoku mucās, tad kādās ozolkoku mucās? Jo ir gan citreiz uz etiķetēm variet lasīt, ka izturēts, franču vai Amerikas ozolkoku mucās, jo katra šī te muca iedod pavisam citu garšu, jo, amerikāni, plašāks, viņš ātrāk, ļauj šim vīnam oksidēties un iegūt šos te aromātus no ozolkoku mucas. Savukārt francūzis būs mazliet tā kā stīvāks, mazliet konservatīvāks. Tātad šie ir tie faktori, kur tad rodās šie te aromāti. Jo citreiz saka, kā tad jūs tā variet šo te vīnu analizēt? Jūs smaržojat un tad sākiet stāstīt, viņš smaržo pēc vijolītēm, viņš smaržo pēc pipariem, mēs jūtam tur vienu vai otru aromātu. Kā jūs variet viņus atpazīt? Jo tajā brīdī, kad jūs iebāziet to degunu vīna glāzē, nevajag kautrēties bāzt degunu vīna glāzē un mēģināt izprast šos te brīnišķīgos aromātus. Citreiz jums saprot, ir brīnišķīgs aromāts, salds, patīkams. Bet es nevaru atpazīt šo garšu, smaržu. Un tā arī ir tāda sava veida zināšanas, kā pareizi. Jo tad, kad es jums parādīšu, citronu rokās, jums nevienam nevajadzēs nemirkli šaubīties par to, kā viņš smaržo un kā viņš garšo. Jo citrons, viņš ir skaidrs, bet tad, kad šis aromāts jums būs noslēpts vīna glāzē, tad būs mazliet jāpapūlās, lai atpazītu. Protams, šī te pieredze, šī te izzināšana nāk, tā nenotiek vienā dienā. Un arī šīs te pašas vīna skolas, par kurām jau tika pieminēts sākotnēji, iedod tikai tādu nelielu ieskatu.
Jo vienkārši, teiksim, šīs te pirmais solīts ir, teiksim, izzināt vīnu, nākošais jau ir salikt to kopā, teiksim, ar ēdienu, kā jūs redzat bildē. Jo klasiski runājot, ko tad dara somelieris, ja, teiksim, restorānā vīnzinis, tas ir cilvēks, kurš atnāk pie jūsu izvēlētā ēdiena, piedāvā kaut kādu konkrētu vīnu, kas vislabāk saietu garšu ziņā kopā ar šo te ēdienu. Jo viņam ir jāpārzina ļoti labi ēdienu karte un, protams, jāpārzina, teiksim, šī te vīna garša, kas ir noslēpta šeit pudelē. Piedod, Valti, es tagad skatos, ka tur ir kartupeļu čipsi. Jā. Un vīns. Un vīns. Un tas... Bet, ja tu būtu redzētu vēl to ainu, kas pavērās aiz tiem kartupeļu čipsiem un vīnu, tas bija tas, teiksim, tas baudījums, jo šis ir fotografēts Dienvidāfrikā, mazliet aiz Cape Towns, kur, principā, tā forele tika noķerta turpat lejā strautā. Bet es par tiem čipsiem uztraucos. Neuztrauc, bet visi iet kopā. To pašiem ir jāizbauda. Kā lai pasakam, emocionālais stāvoklis un daudzas citas lietas jums, kā teikt, palīdzēs izprast. Bet tātad, ja kāds mūs pieķer šādā situācijā, mēs droši varam teikt, ka tas ir normāli, pieņemam un tā tālāk. Jā, fokusējies uz zivi. Par ko es teicu? Ja tāda ainava, tad var ēst klāt pie vīna, da jebko. Negluži, bet nevajadzētu žāvēt vistu. Savādāk būs kuņģis var nesaprast. Un tad ir, teiksim, jau Nelēķis Kārkliņš, flamenko spēlētājs, varbūt ziniet tādu, savulaik teica tādu frāzi, ka nevajag dzert vīnus Latvijas karoga krāsā. Tas ir tā balts, sarkans un balts. Nākošā dienā būs problēmas. Jā. Noslēgumā varbūt tās jau ar to pašu teica, sāka Valdis, ka teica, ka in vino veritas, in aqua sanitas. Tātad pirmā daļa, kad vīnā ir patiesība, bet ūdenī ir veselība. Tas nozīmē, ka laika pa laikam ūdens ir jāiedzer. Arī jāiedzer. Labi. Paldies, Valtam!